Pirms vairākiem gadiem dzirdēju Ukraiņu izcelsmes savādnieku, pianistu Ļubomiru Meļņiku kādā no Latvijas dievnamiem. Bet šeit vārds savādnieks, manuprāt, ir gluži citā kontekstā, nekā to varētu iedomāties nejauši video skatītājs, tāpēc, ka Ļubomirs Meļņiks ar savu savādību, ar savu citādību, palīdz ikatram cilvēkam nonākt šķiet mazliet citā dimensijā, mazliet citā mūzikas un varbūt arī dzīves pieredzē. Tagad, nedēļā, kur Ventspilī viesosies tādi grandi, kā Stīva Raiha sešu klavieru atskaņotāju un islandiešu dzirdīgais un visnotaļ krāsainais skaņu pavēlnieks Valgiris Sigurdsons, šķiet kā Ļubomirs Meļņiks būs krāšņas vainagojums, jo šajā koncertā, kuru mēs klausīsimies Ventspils jaunajā koncertzēlē Latvijā, neviens īsti nevar pateikt, kas tur būs. Tur būs Dāvida Kļaviņa, absolūti unikāls šai koncertzālē dizainētas klavieris, instruments, kuru nav spēlējis arī pats Meļņiks, tā ka viņam tas būs droši vien patīkams jaunpieredzējums, bet vienlaikus var paredzēt, ka klavieres, kas ir paceltas krietni virs skatuves novietotas, arī šķiet pavisam kur citur līdzīgi kā Meļņiks klaviernieku plejādē atrodas atstatu un savā personīgajā orbītā riņķojot ap zemi. Mēs arī varētu pieredzēt, ko līdz šim nedzirdētu, līdz šim neredzētu, līdz šim neizjustu. Bet jā, tieši just, izjust, sajust un pieredzēt Ļubomira Meļņika citādo, ārkārtīgi virtuozo vienlaikus bezgalas malko mūzikas pasaules jūs vedinu 4. augustā šeit Ventspilī, jaunajā koncertzālē Latvijā.